Labdien, godātie radioklausītāji! Radio Džingliņš jums jau priekšā pateica, ka sākas raidījums Jēkabpils šodien un rīt. Studijā ir Ainārs Zariņš, kā alles šajā rubrikā. Es pirms raidījumu paskaitīju un iznāk, ka šodien mēs klausīsimies, ja mēs mēģināsim radīt un jūs klausīsieties jau 31. Šīs sērijas raidījumu. Gada jubilēja ir apritējusi mazliet klusi un neatzīmēti iepriekš, jo pirmais raidījums izskanēja 2019. Gada 11. Septembrī. Vēlreiz lab vakar vai labdien, lab vakar gribas teikt tāpēc, ka ārā jau ir tumšs un tad tāda sajūta, ka ir nakts, bet īstenībā vēl ir darba diena. Mana viešiņa studijā šodien no Jēkabpils pilsētas domes ir prieksēdētāja vietniece Kristīna Ozola. Labdien! Tas laiks ir tāds interesants, lai viņu nesauktu kaut kādā nejaukākā vārdā, bet mēs šodien nerunāsim ne par pandēmijām, ne par epidemioloģisko stāvokli. Mēs runāsim par to, ka Jēkabpils pilsētas pašvaldība ir tā pašvaldība, kas domā ne tikai par patreizējo situāciju, bet domā arī par rītdienu. Un attiecīgi šīs dienas tēma ir Jēkabpils pilsētas pilsētvides, laikam pareizāk būtu teikt, uzlabošanu, iedzīvotāju iesaistīšanās tajā, un Kristīna Ozola mums atklās jaunumus. Mēs visi redzam, ka joprojām pilsētā turpinās ielu un ietu izbūves darbi, bet tas noteikti nav vienīgais. Pašvaldība ir domājusi par jaunām lietām. Ilgstoši un bieži mēs raidījumos esam pieminējuši nesakārtotos un mūsdienām neatbilstošos daudzdzīvokļu iekšpagalmus un cik man ir zināms, tad ir stājušies spēkā saistīšu šie noteikumi, kas tieši ir veltīti šīs problēmas risināšanai. Lūdzu par tiem plašāk. Jā, paldies. Kā jau jūs minējāt, pilsēta un pilsētas vadība daudz domā par to, lai labiekārtotu ne tikai ielas un ietves, bet arī, lai beidzot mums ir skaisti iekšpagalmi ar rotaļlaukumiem, ar apgaismojumiem, ar stāvvietām. Un ilgstoši diskutējot par šo jautājumu, kādā veidā mēs varam uzlabot situāciju, izskanē tāds viedoklis, ka pašvaldība nevar savus finanšu līdzekļus ieguldīt tajā zemes gabalā, kas ir piestiprināts daudzdzīvokļu mājām. Un ja tur skaitās domājumās daļas, it kā, jā? Jā, un attiecīgi bija problemātiski tātad šo jautājumu risināt un labiekārtot. Mums veiksmīgi izdevās Bebru ielas rekonstrukcija, jo tur bija daudz ielu, tātad pašvaldību ielu, un attiecīgi mēs varējām tur ieguldīt finanšu līdzekļus. Šobrīd mēs esam beidzot raduši risinājumu un ir spēkā stājušies Jēkabpils pilsētas domas saistošie noteikumi numuri 15, saistošie noteikumi par Jēkabpils pilsētas pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu daudzdzīvokļu dzīvojamām mājām, piesaistīto zemesgabalu labiekārtošanai. Šos saistošos noteikumus ir apstiprinājusi attiecīga ministrija, un tagad mēs legāli varam izziņot un pateikt daudzdzīvokļu dzīvokļu īpašniekiem, ka viss ir jūsu rokās, ja jūs savā kopsapulcē vai veicot attiecīgi anketēšanu, nolēmiet, ka jūs vēlaties piedalīties savā piesaistīta zemes gabala labiekārtošanā, un par to ir nobalsojuši ne mazāk kā 67% no dzīvokļu īpašniekiem, konkrētajā daudzdzīvokļu mājā. Tādā gadījumā jums ir iespēja vērsties pie sava apsaimniekotāja un kopā ar viņu, tātad visbiežāk šī būs nav pārvaldē, bet ir arī citi apsaimniekotāji, un sadarbībā ar apsaimniekotāju attiecīgi vērsties pašvaldībā ar iesniegumu pievienot attiecīgus dokumentus un saņemt 100% finansējumu projektēšanai, kur, protams, ir attiecīgas darbības veikšanas. Un līdz 90% pārbūvēja. Tas ir ļoti īstenībā tāds liels atbalsts 100% projektēšanai un 90%, jo, zinot, teiksim, tos bieži vien kādas naudas tiek finansētas vai no eirofondiem vai arī no valsts, un šajā gadījumā nu, pašvaldība tā kā ir valsts struktūra, ja, tad bieži vien ir mazāk tā daļa. Šis ir tas gadījums, kad konkrētai situācijai nevar piesaistīt Eiropas finansējumu, tad šeit būtu šeit tikai pilsētas finansējums plus dzīvokļu īpašnieki piedalās ar savu finansējumu.
Mēs zinām, ka daudzām mājām jau ir izveidojušie savi uzkrājumi, ja? Un ja mājas dzīvokļu īpašnieki izlem, ka tomēr mēs vēlamies labiekārtot savu teritoriju, tad iespējams, ņemot vērā šo uzkrājumu, ņemot vērā varbūt uz turpmākiem gadiem kaut kādu nelielu palielinājumu pie apsaimniekošanas maksas, tad fiziski lielas naudas nekādas no viņiem faktiski nebūs nepieciešams ieguldīt. Jā, nu mēs zinām, ka projektēšana un būvdarbi maksā ļoti lielu naudu. Jā, bet ja 90% no tiem sēdz pašvaldība un tikai 10 dzīvokļu īpašniekiem, es domāju, ka tas ir nu, tāds ļoti minimāls ieguldījums, kādā veidā mēs varam padarīt savu pagalmu labāku, drošāku bērniem, gaišāku, lai mums būtu, kur novietot automašīnu, lai mums nebūtu strīdi ar kaimiņiem, kur noviet automašīnu, kur kāds koks iestādīts vai kurš traucē. Un kurš ritenis tagad ir zālē, mašīnā jau zaļajā zonā, jā, kurš vēl nav, kā protams, citiem pabrauk garām. Skaidrs, ka šie te visi iekšpagalmi faktiski, nu ja neskaidri, tagad jau modernizētos bebrus ir būvēti tajos laikos, kad mašīna nebija tik daudz. Un attiecīgi netika rēķināts tas stāvviet daudzums, lai plus mīnus nu, cilvēki tiešām varētu novietot normālu mašīnas. Bet sakiet lūdzu, liela daļa pagalmu noteikti ir tā, ka nav tikai viena māja. Ir tāds nu, kaut kāds vairākas mājas un tad tas iekšējais pagalms it kā visiem kopā. Un jūs jau pieminējāt, kad 67% ja, procenti iedzīvotāji bija nu, ot no mājas, bet tad, kad teiksim, pagalmu skar, kaut kāds divas, trīs mājas, kā tad tur to jautājumu var tīri tehniski atrisināt? Katrai dzīvokļu mājai ir piesaistīts konkrēts zemes gabals. Bet, protams, lētākas izmaksas projektēšanai un būvniecībai būtu jāapvienojas vairākas mājas, kuras veido šo iekškvartālu. Un tāds pozitīvs piemērs jau ir mājas iedzīvotāji Viesītes ielā 39 un Viesītes ielā 41. Lielākā daļa jau ir nobalsojuši par to, kā viņi vēlas iesaistīties šādā projektā. Vēl turpinās aptaujas Viesturi ielā 41, Nama ielā 14, Nama ielā 16 un Nama ielā 18. Bet faktiski visa šīs mājas veido vienu vienotu tādu iekškvartālu, kuru kopīgi, tātad, ja iedzīvotāji nolem, mēs varam visi kopā labiekārtot. Bet šīs nav vienīgais piemērs. Ja? Mēs zinām, ka mums Auseklīša mikrorajons tomēr nav salīdzinoši liels un diezgan kompakts, kur mēs varam uzlabot šo situāciju. Tāpat arī Krastielā. Rīgas ielā ir šādi iekškvartāli, kur es tomēr aicinātu iedzīvotājus nu, parunāties ar kaimiņiem, apspriest situāciju, paskatīties, vai tiešām nevajadzētu domāt un iesaistīties šajā projektā un prasīt pašvaldības līdzfinansēšanu un līdzdarbošanos jūsu iekšpagalma labiekārtošanā. Priekšsēdētāji ņem pauzi maziņu, jo atkal esmu kārtīvi reizi aizmirsis pašā raidījuma sākumā pateikt, ka tiem, kas mūs varbūt skatās un mēs esam redzami Radio 1 Facebook platformā, tie caur šo te platformu var uzdot priekšsēdētājai, vietniecie. Vēlams priekšsēdētāju vietniecijas atvainojos, jautājumus un centīsimies atbildēt. Lūgums ir uzdot par šo te izsludināto tēmu un nevis, nu, sazinu ko. Protams, ja būs aktuāls jautājums un nebūs gluži tieši tēmā, nu centīsimies atbildēt, bet nu, būtu labi, ja tomēr šie jautājumi būtu saistībā ar šo tēmu. Kāds tad īsti ir tīri tehniskais mehānisms, lai šobrīd to naudu piesaistītu, kas iedzīvotājiem ir, pašvaldība savu soli ir spērusi, nu tā iniciatīva šobrīd ir, jeb kā sportā saka bombiņa, ir iedzīvotāju pusē. Bet tīri tehniski, ja viņi nobalso, ja viņi grib, kas viņiem jādara? Tātad, pirmais, kas notiek, šīs vai nu balsojums kopsapulcē vai iedzīvotāju anketēšana, parasti to veic nama apsaimniekotājs. Tātad, visbiežāk tā ir kaut kāds protokols noteikti, nama ja, kas apliecina. Nama pārvalde tālāk anketēšanas šos rezultātus fiksē, un tad, kad ir savākti šie 67% vismaz, ja, tad ir pamats apgalvot, ka lielākā daļa dzīvokļu īpašnieku ir piekrituši, un tālāk apsaimniekotājs, tātad nama pārvalde visdrīzāk, sagatavos dokumentus pašvaldībai,
aizpildīs konkrētu pieteikumu un pievienos klāt dzīvokļu dzīvojamās mājas pārvaldīšanas līguma kopiju, daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas īpašnieku kopības lēmumu, protokolu, un kurā būs norādīts, ka attiecīgi iedzīvotāji ir nobalsojuši. Tālāk tiks jābūt pievienotai arī izmaksu tāmei, ko tātad provizoriski sastāda tāmētājs. Un jābūt pievienotai arī pilnvarai no šiem iedzīvotājiem, ka iedzīvotāji pilnvaro konkrētu personu vai konkrētu juridisko personu vai namu pārvaldi. Kurš tad būs tas, kurš vedīs šīs lietas ikdienā, ja? Tālāk saistībā ar projektu? Tātad konkrētu pilnvarojumu, kurai personai tātad vēst tālāk šī projekta īstenošana. Un tālāk saņemot šo pieteikumu, tātad pašvaldībā izskata šo pieteikumu attiecīga komisija un ņemot vērā, nu, tīri tehniski, vai tur ir šie darbi veicami un kādā veidā ņemot vērā pieejamo finansējumu, tad pašvaldība, tātad attiecīga pašvaldības komisija iesniedz domai apstiprināšanai lēmumu konkrēti, tātad kam piešķirt finansējumu. Viss sākas, protams, ar projektēšanu. Projektēšana ilgst, nu, salīdzinoši diezgan labu, lielu laika periodu. Tas nav ne mēnesi. Faktiski jau tie darbi viss ir labākajā gadījumā 2021. Gadā reāli tiks veikti. Nu, par šo gadu mēs, protams, vairs nerunājam. Te vajadzētu tikai tīri tehniski izlemt iedzīvotājiem un sākt darboties ar dokumentālo pusi. Es domāju, ka šeit visdrīzāk labi, ja 2021. Gadā tiks pabeigta projektēšana. Tad būvdarbus attiecīgi jāskatās, cik nopietni šie būvdarbi ir paredzēti. Jā, varbūt tie ir nelieli kaut kādi apzaļumošanas bērnu laukumiņi, jā, bet ja tie ir lieli pārbūves darbi, tad noteikti tie turpināsies arī 2022. Gadā. Varbūt, kad mums ir ienācis pirmais jautājums, nu paskatīsimies, Iveta jautā. Nav gluži par šo tēmu, bet par projektiem un par pagalmu sakopšanu, bet par apsaimniekošanu un vides uzlabošanu, protams, tas ir. Būtu jauki, ja arī kāds kādreiz sakoptu daudz dzīvokļu māju pagrabu telpas, jo tās ir briesmīgas. Doma ir tieši par koplietošanas telpā. Ko te var atbildēt un ko iedzīvotājiem ieteikt? Gan jau, ka vērsties tomēr pie apsaimniekotāja. Es domāju, ka pagrabu telpas, jebkurā gadījumā ir koplietošanas telpas, tas, ka iedzīvotāji kaut kādā veidā mutiski sadalīja šīs telpas, visbiežāk tās ir uzskatāmas par koplietošanas telpām, un jebkurā gadījumā atbildību nes katrs dzīvokļu īpašnieks. Protams, vienam interesē šī pagrabu telpa, otram neinteresē. Šobrīd notiek darbu saskaņošana uz nākamo gadu, kādi darbi tiks veikti konkrētajā mājā, konkrēts apsaimniekoties, tātad kādus darbus veiks. Un šis ir īstais brīdis, tātad iedzīvotājiem pateikt, ka mēs vēlamies uzdot arī šo pagrabu telpu sakopšanu, ja, protams, iedzīvotāji vēlas, lai to dara namu pārvalde vai kāds pieaicinātais uzņēmums. Ja? Bet, principā, arī pagrabu telpa ir daļa no mājas, un katrs dzīvokļu īpašnieks par to ir atbildījis. Kādā veidā jūs sakopjat atkal iedzīvotāji lem kopīgi, ja, vai pieaicina kādu, kas to izdara, vai paši sarīko divreiz gadā talku un paši visu. Un ikdienā sakārto. Vienkārši nepiemēslo. Jā, un arī ikdienā pieskata un cenšas sakārtot. Es nezinu, vai katrai mājai ir, bet nu, parasti jau šim te daudzdzīvokļu mājām ir kāds mājas vecākais nozīmēts, vai ne? Un es daudz, kur es kāpņu telpās redzējis, ka ir grafiks, kad kurš dzīvoklis, dzīvokļu iemītnieku uzkopa šo te trepi telpu vismaz. Kaut kas līdzīgs, acīm redzot, varētu būt arī attiecībā uz pagrabu telpā. Vismaz tie, kas lieto pagrabu. Iedzīvotājiem beidzot ir jāsaprot, ka viņi ir saimnieki savā mājā, un viņu īpašums nebeidzas ar dzīvokļa durvīm. Ja? Gan kāpņu telpā, gan loģijas, gan nama tātad pagalms. Ja? Tas arī viņu ir īpašums vai domājumā daļa, vai piesaistīt zemes gabals, par kuru ir jārūpēs, un ja jūs vēlaties dzīvot sakārtotā vidē, nu, pašiem par to ir jālem,
jautājums, vai jūs to darat paši, vai jūs maksājat, un to izdara kāds cits. Bet, ja jūs vēlaties, lai to izdara kāds cits, attiecīgi apsaimniekotājiem jādod šīs uzdevumus. Apsaimniekotājs izdarīs, jā, bet, nu, ir jāsaprot, ka tas prasa izmaksas, un šīs izmaksas parādīsies jūsu mājas kopīgā šajā uzkrājumā. Jo vairāk jūs izmantosiet gribēsiet, lai cits kaut ko izdara, jā. Jo dārgāk par to būs jāmaksā. Atgriezīsimies pie mūsu pie projektiem, pie šīs te iespējas sakopt savu daudzdzīvokļu namu pagalmus un galvenais varbūt pat pārbūvēt tos gan. Es saprotu, ka rotaļlaukumi tur iet iekšā. Tur iet iekšā piebraucamie ceļi, tur iet auto stāvvietas. Kas vēl varbūt ir iespējams? Arī apstādījumi vai? Atbalstītas. Kas ir tā saucamās, gan jau kā projektos ir attiecināmās un neattiecināmās izmaksas? Ja? Jā, tāpat arī šeit. Atbalstāmās izmaksas ir ģeodēziskās topogrāfiskās izpētes izmaksas, tas vajadzīgs priekš projektēšanas. Tautā saucamā topogrāfija. Būdarbu izmaksas, savukārt pie būdarbiem ir attiecināmi ne tikai asfaltēšana, bruģēšana, tātad elektrības, tātad ievilkšana, sakārtošana. Tālāk labiekārtojuma aprīkojuma iegādes, piegādes uzstādīšanas izmaksas. Soliņa, cim redzot, tai skaitā, jā. Jūsu vēlmes, jā. Zālienu apstādījumu un dobu ierīkošanas izmaksas, būvuzraudzība un autoruzraudzība. Tās ir tās izmaksas, par kurām var saņemt šo pašvaldības līdzfinansējumu līdz 90% būdarbiem un līdz 100%. A kā ir ar to, kad, nu? Tie pagalmi ir tādi, kādu viņus kādreiz uzbūvēja, tur 70. vai 80. gados. Un mēs runājām jau par tām automašinām, kur agrāk bija maz un tagad ir daudz un nav viņus, kur likt. Cik daudz ir iespēja to pagalmu kardināli pārveidot, lai izveidot daudz vairāk autostāvvietas, kas atbilst šodienas iedzīvotāju vajadzībām? Tur acīm redzot projektētāji, skatās kaut kādas normas un cik tad beigās var plašas un cik tad nevar tomēr. Vai ir kaut kāda proporcija, cik daudz jāatstājas zaļajai zonai, cik daudz drīkst zem automašīnām? Projektēšanas stadijā attiecīga pilnvarotā persona, kas ir pilnvarotā, pārstāvēt iedzīvotāju interesēs, tad iesaistās šajā projektēšanas procesā, konsultējas ar pašiem iedzīvotājiem un izvēlas optimālāko risinājumu. Ja gadījumā, piemēram, šis piesaistītais zemes gabals ir pārāk mazs, lai tur izveidotu gan bērnu rotaļu laukumu, gan stāvvietu, var vienoties ar blakus esošā zemes gabala pārvaldītāju, jā, tiesisko valdītāju, un risināt jautājumu par to, ka, piemēram, to autostāvvietu izvieto kaut kur tālāk, jā, bet piemēram, visu 3 vai 4 daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji var izmantot šo autostāvu. Un tuvāk iekšdurviem novieto bērnu rotaļu laukumu, lai var uzraudzīt bērnus vai par logu vai no balkonis. Jā, un neizmirst arī par suņu pastaigas laukumiņu. Jā, mūsu četrkājainie draugi. Sakiet, lūdzu, ir zināms, ka nu, vienā otrā daudzdzīvokļu mājā ir arī šādi tādi uzņēmumi, jeb, nu, kā viņi sauc, tur ir frizētavas, tur ir veikals, tur vēl kaut kas. Vai ir kaut kādi ierobežojumi attiecībā uz šādu veida dzīvojumām mēkām, kur augstāvos, protams, ir iedzīvotāji, bet apakšā notiek kaut kāda komercdarbība. Ja komercdarbība ir paredzēta līdz 25% no visiem dzīvokļu īpašumiem, tad arī šādā mājā var, šī māja var iesaistīties šajā projektā. Aktivitātē, ja? Šajā aktivitātē. Bet, ja komerc telpas pārsniedz 25%, tādā gadījumā, diemžēl, konkrētā māja nevar iesaistīties pēc attiecīgajiem saistošajiem noteikumiem un pretendēt uz šo līdzfinansējumu. Tāpat arī, ja daudzdzīvokļu mājā vairāk kā 25% pieder vienai personai, piemēram, ja tā ir 4 dzīvokļu māja un 2 dzīvokļi pieder vienai personai, tad arī šādā gadījumā šī māja nevar prasīt pašvaldības līdzfinansējumu.
Ir zināms, ka daudz dzīvokļu fondu arī veica kaut vai tādas kā siltināšanas darbus, kas arī bieži vien bija atvērts dažādas Eiropas Savienības programmas. Vai ja ir bijis jau realizēts, vai ir procesā kaut kāds cits projekts, kur ir finansējums ne tikai no mājas iedzīvotājiem, vai tas kaut kādā veidā iespaido dalību šādā projektā, par ko mēs tagad runājam? Ja mēs runājam par siltināšanu, tad tas attiecas uz ēkas uzlabošanu, ja, teiksim tā, pārbūvi, bet šeit mēs runājam par teritorijas labiekārtošanu. Un ja konkrētajā teritorijā, nu es nezinu, kaut kādas notiek brīnums un kādam ir izdevies piesaistīt Eiropas finansējumu, tad pēc šiem saistošiem noteikumiem nu nevar līdzfinansēt šo projektu. Bet cik man zināms, nu, diemžēl pilsētā šādu gadījumu, jā, kad būtu iespēja piesaistīt Eiropas finansējumu uz šiem labiekārtošanas darbiem. Nu, tā precīzāk varbūt akcentēsim, kāda tad ir tā pieteikšanās kārtība tieši. Nu, varbūt tā drusku pa punktiem izejot, lai iedzīvotājiem ir skaidrs tiem, kas šo te informāciju uzklausīs, kas domās par to, mēģinās aptaujāt savu nama iedzīvotājus. Pieteikšanās notiek ciešā sadarbībā ar apsaimniekotāju. Tad, ja mēs pieņemam, ka apsaimniekotājs ir Jēkabpils nama pārvalde, tad tādā gadījumā ir jāvēršās pie nama pārvaldes vadības un jāsaka, ka mēs daži iedzīvotāji vēlamies, lai arī mūsu iekšpagalms tiktu labiekārtots. Un tālāk nama pārvalde vai nu sasauc kopsapulci, vai nu veic anketēšanu, un ja vairāk 67% iedzīvotāji pasaka, ka jā, mēs vēlamies labiekārtot savu teritoriju, tad tālāk šī iedzīvotāja pilnvaro nama pārvaldes attiecīgu personu, un tālāk šī persona darbojas. Varētu sakot, šobrīd pat pietiktu ar vienu, diviem aktīviem iedzīvotājiem no daudz dzīvokļu nama, lai vispār iekustinātu procesu. Ar ko tas beigsies, tas vēl nav zināms, jā, kamēr nav anketēšana notikusi, bet nu, vismaz iespēja kurā gadījumā ir. Jā, pietiek ar vienu iedzīvotāju, bet jāsaprot, ka tomēr tam jābūt vairākumam, kas vēlas to darīt. Jā, 67% vismaz. Mēs arī šobrīd esam saskārušies dažādās situācijās, kad vienam iedzīvotājam, piemēram, vajag siltumu pieslēgt 1. oktobrī, un pārējiem iedzīvotājiem vajag 20. oktobrī. Jā, un notiek šis konflikts, nu tad kāpēc? Man ir augsti, man būs karsti, es negribu maksāt, jā vēl. Ir jāsaprot, ka šeit galvenais ir vairākums. Jā, kā vairākums lem? Nu, demokrātija, lai strādā, ar vārdu sakot. Labi, pieteikumi būs izstrādāti, būs namu iedzīvotāju vairākums kaut kur lēmis. Kā notiks izvērtēšana? Ja mēs runājam par... Izvērtēs, acīm redzot, pati pašvaldība? Kā tas tīri tehniski notiks? Es jau iepriekš minēju, ka vērtē pašvaldības izvērtotā komisija. Ja šie pieteikumi ir vairāki, tad ņem vērā, protams, vai ir tiešām iedzīvotāji šie 67% ir izteikuši vēlmi, vai nepastāv ierobežojumi, ka tur ir komerces telpas vai vienai personai pieder vairāk nekā 25% no dzīvokļu īpašumiem. Un tālāk, ja šie ierobežojumi nepastāv, ja nav kaut kādu citu šķēršļu, kādēļ nevarētu veikt šos labiekārtošanas darbus, tad attiecīgi doma pieņem lēmumu, bet protams, sarindojot attiecīgi pēc secīgi pēc iesnieguma saņemšanas un arī ņemot vērā pieejamu finansējumu. Tā kā mums šobrīd vēl neviena pieteikuma nav, tad mēs varam pateikt, jā, ka jebkurš var uzsākt šo procesu un pretendēt. Mēs ļoti gaidam šos pieteikumus un ļoti ceru, ka jau pēc nu, pāris mēnešiem varēsim jau izdarīt kaut kādus secinājumus, kādā veidā tad iedzīvotāji vēlas vai nevēlas piedalīties savu šo īpašumu sakārtošanu. Bet principā tā, ka kurš pirmais zirgu jūtas, tas pirmais brauc, ja? Ja izvērtēšana notiek, nu, ja visi dokumenti kārtībā. Par finansējumu apjomu. Nav vēl neviens pieteicies, un tas ir pārāk ātri, lai arī kāds būtu, acīm redzot, ja?
kāds finansējuma apjoms no domas puses ir lemts šim projektam, ja konkrēti finansējuma apjoms vēl nav iezīmēts? Šobrīd mēs esam iezīmējuši 50 tūkstošus viena iekšpagalma kaut kādai projektēšanai, jā, bet, protams, mēs šo finansējumu varēsim novirzīt tikai tad, kad jau mums būs reāls pieteikums, reāls lēmums un līgums ar projektētāju. Droši vien, ka projektētājs tiks izlemts arī iepirkuma procedūrā, bet tad jau mēs varēsim runāt par to, ka jā, jau tiek finansēti šādi projekti un ka mēs jau gaidīsim rezultātus. Iedzīvotājs varētu interesēt arī tas, kāds ir tīri finansēšanas mehānisms, jo mēs zinām, ka ir Eiropas Savienības projekti, kur pa priekšu projekts ir jārealizē, jānodod, ja, un tā Eiropas Savienības nauda, ko Eiropas Savienība iegulda, pēc tam tiek, nu, tā kā atgriezta, bet pa priekšu ir jāiztērē, nu, vai nu savu aizņemt naudu. Kā ir šajā gadījumā? Pašvaldība var izmaksāt iesniedzējiem avansa maksājumu līdz 50%. Nu, pieņemsim, ka tā varētu būt nama pārvalde, kas realizē šo projektu un tad 50% darbs saņem, uzsākot faktiski, ja? Avansā, jā, pārējo summu saņem tad, kad ir nodot darbu pieņemšanas nodošanas akts, darbu veicē rēķins par izpildītiem darbiem, maksājuma uzdevums, kas apliecina izpildīt darbu apmaksu iesniedzēja finansējuma summas apmērā, rēķins par pašvaldības piešķirtā līdzfinansējuma pārskaitīšanu, būvvaldes atzīme par būvdarbu pabeigšanu vai akts par būvas pieņemšanu eksploatācijā. Tā kā pašvaldība līdzfinansējumu ieskaita iesniedzēja norādītāju kredīti iestādes kontā pēc darbu pabeigšanas un pamatojuši dokumentu iesniegšanas pašvaldībā. Nu, tas ir ļoti tāds iedzīvotājiem, manuprāt, draudzīgs mehānisms, jo faktiski jau iznāk, kad ja projekts iekļaujas tajā summā 90%, ko, un 100 projektēšanu, ko apmaksā pašvaldība. Ja vēl mājai ir uzkrājums, kas var nosekt šos atlikšos 10, tad nu, tajā brīdī projekta realizācijā pat nu, nekāda papildus nauda nav jāizdod. Es arī domāju, ka tas noteikti ir izdevīgi un arī gribētu atgādināt vēl mūsu iedzīvotājiem, ka turpinās arī pašvaldības programma, ar kuru pašvaldība piešķir līdzfinansējumu arī ūdensvada kanalizācijas pieslēgumu un nodrošināšanai. Tie ir līdz 900 eiro par pieslēgumu. Mēs tiešām ļoti aktīvi saņemam iesniegumus no iedzīvotājiem un cenšamies arī piešķirt papildus finansējumu šai programmai, jo nu, iedzīvotāji sapratuši, ka tas tomēr ir izdevīgi, ja ir izveidošies centrālais pieslēgums, pie kura var no savas privātmājas pieslēgties, tad noteikti ir jāizmanto šādu izdevību. Tas ir, nu, faktiski katram individuāls pieslēgums līdz viņa zemes robežai, ja, par ko mēs tagad runājam? Nē, nu šeit konkrēti nevis līdz sarkanējai līnijai, bet līdz konkrētam īpašumam, kur ir izveidota šis pieslēguma vieta privātajā īpašumā, tātad no privāta īpašuma līdz šim centrālajam pieslēgumam. Aha, nu skaidrs. Iedzīvotāji lūdzu, iedzirdējāt, izmantojāt arī šo te ūdens centralizētās apgādes iespēju, tas vairāk noteikti ir adresēts privātmāju iedzīvotājiem, un Jēkabpilī ir rajona, kur ir gana daudz privātmāju. Visas iespējas jūsu rokās. Mēs paskatīsimies, tūlīt vēl viens jautājums ir ienācis arī. Nu, nav gluži pa tēmu, bet nu, nolasīšu. Mareks. Kāda ir situācija ar Jēkabpils otra tilta izbūvi? Kas par šo strateģisko uzdevumu atbild? Mēs esam jau runājuši ar priekšsēdētāju iepriekš, jā, bet gan jau, ka jūs arī esat lietas kursā. Divos vārdos jā. Varbūt pateikšu. Tātad ir veikti projektēšanas darbi, bet attiecīgi par cik būvdarbus bija plānojusi finansēt satiksmes ministrija, un satiksmes ministrija šāda finansējuma šobrīd nav, tad turpmākās darbības ir apstājušas. Mēs kā pašvaldība esam atvērti šim projektam, bet mēs arī saprotam, ka ar pašvaldības finanšu līdzekļiem tilta būvniecība nav iespējama. Nu, tad vēršaties pie satiksmes ministrijas. Galgalā atgādināšu, ka pašvaldība ir izdarījusi jau to no savas puses, ka ir atpirkusi nepieciešamos zemes gabals, kas bija nekļūdos. Nē, ir uzsākt šīs procesas, bet konkrēti finansējums
šo zemes gabalu izpirkšanai nav piešķirts un šie darījumi tāpēc, nav darbība ir apstājusies. Jo mēs gaidām, jā, tiešām satiksmes ministrija apstiprina, ka būvdarbi notiks, tad mēs ātri iesaistamies un attiecīgi izpērkam. Galu galā šis tilts ir vajadzīgs ne tikai Jēkabpils pilsētai, bet tas faktiski ir vajadzīgs valstī kopumā un ir pilnīgi loģiski, ka Jēkabpils pilsēta negrib uzņemties viena pati un pat ja mēģinātu uzņemties, tas būtu neadekvāts sloks pilsētas budžetam un daudzās citās jomās iedzīvotāji tiktu nu, faktiski aplaupīti. Nu, nevis negrib, bet nevar. Nevar, un nevajag arī acīm redzot. Jā. Tā, Marikam, mēs kaut ko mēģinājām atbildēt. Nu, gan jau, ka pašvaldība darbojas arī tādās ikdienas lietās vēl kādās aktivitātēs, kas nav saistītas ar šo te daudzdzīvokļu namu labiekārtošanas programmu. Īsumā lūdzu par to Jā, vēl pastāstīt. Varbūt vēl dažas aktualitātes, kas būtu mūsu iedzīvotājiem interesanti. Nu pat ir nopublicēti jauni saistošie noteikumi, kas mums dot iespēju apmaksāt īres izdevumus pieaicinātiem ārstniecības speciālistiem, un šī ir laba ziņa mūsu jauniem ārstiem, kuri skatās uz Jēkabpils pusi un vēl domā, vai nākt uz Jēkabpils slimnīcu strādāt vai nenākt. Ja? Ja mēs varbūt līdz šim piedāvājam dzīvokļus, kurus tad vajadzēja remontēt, un varbūt šī dzīvokļa platība nebija pietiekami laba, lai ārsts izlemtu nākt šeit ar visu ģimeni un strādāt, tad šobrīd mēs varam nofinansēt šo īres maksas sekšanu, ja konkrētā ārstniecības persona īrē dzīvojamo māju vai dzīvokli no privāta personas. Un šī ir tāda laba ziņa, un mēs ļoti ceram, ka mūsu ārsti to dzirdēs un iesaistīsies un domās par darba attiecībām mūsu slimnīcā. Vēl mums ir tāda aktualitāte, ka iedzīvotāji noteikti jau dzirdēja, ka doma ir lēmusi, ņemot vērā, ka skolēniem ir attālinātas mācības. Vai, diemžēl atkal? Nu, diemžēl, jā. Vai arī ir tādas klases, kas, diemžēl, sakarā ar saslimšanu vai kontaktēšanos ar slimu personu, diemžēl, nevar nākt uz skolu mācīties, tad šo bērnu ģimenēm pašvaldība kompensēs ēdināšanas izdevumus, izdalot kartes pārtikas iegādē, tāpat kā tas bija pavasarī. Ja šobrīd notiek attiecīga iepirkuma procedūra, lai mēs varam iepirkt šīs kartes un ļoti ceram, ka līdz pusdecembrim arī mēs varēsim izdalīt kartes un līdz Ziemassvētkiem vecāki varēs arī iegādāties nu, nepieciešamos pārtikas produktus. Nu, kādi iedzīvotāji noteikti teiks, ka atkal, kā saka, pašvaldības skien pakaļ, bet pašvaldība nevar iepriekš šādu lietu, acīm redzot, virzīt pirms ārkārtas stāvoklis nav izsludināts valstī un kamēr nav skolēna aizsūtīt mājās. Nu, tas ir tāds neizbēgami. Jā, mēs redzam, ka situācija mainās ļoti strauja. Mēs, protams, cenšamies darīt visu, kas ir iespējams, bet nu, mēs nevaram prognozēt, kas būs nākamnedēļ, aiznākamnedēļ, bet mēs darām visu iespējamo, lai mūsu bērni saņemtu gan izglītību, gan arī būtu paēduši, un neizmirsīsim arī, ka vecākiem arī šis pienākums ir nodrošināt bērniem gan izglītošanu, gan arī aprūpi. Vēl viena aktivitāte, kas varbūt skar mazāku iedzīvotāju daļu, bet tomēr mūsu trūcīgās mazdrošinātās personas, kā arī personas, kas saņem aprūpi mājās, nāc patversums pakalpojumu, šīs personas saņem daudzreiz lietojamās maskas, pagaidām laikam pa vienai maskai tiek izdalītas, tad, kad saņemsim nākamo partiju, mēs varēsim izdalīt vēl pa vienai, tā kā arī šādas aktivitātes notiek, un mēs ļoti ceram, ka mūsu iedzīvotāji būs sveiki un veseli. Un jau drīzi varēs iet gan skolas gaitās uz skolu, gan uz darbu varēs iet un nebūs nekādu problēmu. Par tām maskām teik pa brīdī centrālajos medijos izskan, ka tās un tās maskas nav
pietiekami efektīvas, kas ir iepirktas kaut kur ārzemēs, vai pat dažas saražotas tepat Latvijā, kādas maskas ir nonākušas Jēkabpils pašvaldības rīcībā? Vai jūs par to īsti nezināt? Tā, tad tās ir tās maskas, ko attiecīgi dienesti valstī ir iepirkuši. Jā, vajadzīga sīkāka informācija noteikti varam paskatīties un iedot arī Radio 1 šādu informāciju, kas ir ražotājs un kādiem kvalitātes standartiem atbilst šīs maskas. Bet es gribētu teikt tā, ka tomēr ņemot vērā, ka ir ieteicamas mazāk pulcēties, mazāk varbūt apmeklēt tirzniecības vietas. Varbūt tās maskas mums nemaz tik bieži nebūs vajadzīgas, ja mēs nepulcēsimies un neiesim. Ievērosim piesardzības noteikumus, ko ir noteikusi valdība. Tā kā noteikti ir jāpadomā, cik bieži mums šī maska ir nepieciešama. Jā, bet, protams, ja mēs runājam par skolotāju darbu vai citos darbu kolektīvos, tad tur darba devējs nodrošina maskas, un tas jau ir pēc citas programmas, nevis pēc šīs programmas. Uzvalds kundze, raidījuma laiks mums faktiski jau ir iztecējis, mēs pat dažas minūtes jau runājam pa virsu. Tuvojas tas laiks, kuru gribas saukt pa gaišu, tas ir advents laiks, un mums tepat priekšā ir pirmā advents svētdiena. Labi, novēlējumi jūs, protams, pateiksiet. Es drīzāk gribu paprasīt, ko pašvaldība dara, lai pilsētu padarītu gaišāku, ko iedzīvotājs, uz ko varbūt aicināt šajā sakarā? Vislabāk, protams, izgaismo šīs gaismiņas dažāda veidā, vai mēs logā kaut kādu gaismiņu atstājam vai izpušķojam ārā. Pilsēta kā vienmēr izrotās gan Kena parku, gan Vecpilsētas laukumu, gan arī citas vietas, bet mēs aicināsim arī iesaistīties noteikti uzņēmējus un iedzīvotājus, jebkurš šis rotājums, jebkurš gaismas stariņš padarīs mūsu dzīvi noteikti gaišāku, un mēs paši par to priecāsimies. Un es arī aicinātu gan uzņēmējus, gan iedzīvotājus arī padomāt par tiem, kam šobrīd varbūt ir grūtāk, un sagaidot Ziemassvētkus, tad meklēt šīs dāvanas, vairāk domāt par dāvināšanas prieku, nevis par dāvanu saņemšanas prieku, un atbalstīt gan dažādas labdarības akcijas, kas šobrīd notiek, gan arī padomāt par saviem līdzcilvēkiem, vecākiem cilvēkiem, kaimiņiem varbūt, protams, mājdzīvniekiem neizmirsīsim, izgraznot savu māju, savu pagalmu, un tad jau būs gaišāks skats uz dzīvi. Uzvalds kundze, paldies! Paldies par to, ko izstādījāt! Paldies, ka atnācāt uz mūsu raidījumu! Ar to arī kārtējo raidījumu Jēkabpils šodien rīt gribu noslēgt, lai jums priekšā gaišas adventes svētdienas, un tad jau arī tiksimies priecīgā prātā nākošajos raidījumos. Paldies, ka skatījāties un klausījāties! Uzredzēšanos! Studijā bija Ainārs Zariņš. Mana viešņa bija Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētāja vietniece Kristīna Ozola. Paldies uz redzēšanos. Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ēterā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt.